Liepājas ostas akvatorijas platība ir 242 hektāri. Tajā darbojas 31 stividoru kompānija un kuģu aģentūra, bāzējas pārdesmit zvejas kuģu un kara kuģi. Tāpat Liepāju ik gadus apmeklē vairāki kruīza kuģi, ir ikdienas prāmju satiksme ar Vāciju. Visi ienākošie kuģi, izbraucot cauri ostas vārtiem, vispirms nokļūst priekšostā, kur satiksmi nereti apdraud pārgalvīgi ūdens motociklu vadītāji. Viens mazais vilnīts un cilvēks var nokrist no motocikla un tas ir ūdens motocikla un tas var būt tā, ka tas notiek kuģa priekšā un kuģis ir, teiksim, tā nav mašīna, kas var apstāties vienā rāvienā. Vēl lielākus draudus pārgalvi var radīt, mēģinot braukt uzreiz aiz kuģa. Ja pietuvojas pārāk tuvu, neapzinoties tās sekas, ja tās, protams, var būt letāls, jo lielāks kuģis, jo iespējams, kad tā dzenskrūka, kas atrodas kuģim, pat ne daļēji arī virs ūdens stāvoklī, ja, teiksim, kad ja, straume var iesūkt iekšā, teiksim, to cilvēku dzenskrūvēti. Pilsētas tirdzniecības kanālā vienu vietu jāsadzīvo militāriem, tirdzniecības un zvejas kuģiem, kā arī līdzās jahtu ostai mājvietu raduši atpūtas un izklaides peldlīdzekļi. Reizi gadā, īsi pirms vasaras sezonas sākuma, atbildīgo dienestu pārstāvji ar komersantiem, kas piedāvā izbraucienus ar izklaides kuģīšiem, pārunā kuģošanas drošības jautājumus šajā akvatorijā. Paldies Dievam, tādā ziņā nav letāla gadījuma, kas saistīta ar atpūtas kuģu darbību vai kāds pārkritis pāri pa bortu un ir bijis, bet ir, protams, bijis dažādi pārkāpumi saistībā ar pārmērīgu alkoholu lietošanu un arī drošības pamatlietu neievērošanu. Mēs pat, nu, ja ierodas klients, kurš jau ir nu, tādā apšaubāmā stāvoklī, mēs pat atsakam arī uzkāpšanu uz kuģu klāju. Kuģošanas drošību Liepājas ostas akvatorijā vēl pirms gadiem 10 uzraudzīja tā saucamā ostas policija. Tad to likvidēja, taču nesen valsts policijā notikušās reorganizācijas ietvaros šāda struktūra vienība atkal atjaunota. Neviens ūdens motocikls mums nav mēģinājis bēgt tos atsevišķos gadījumus, kur kāds nav ievērojis noteikumus uz ūdens motocikliem vai uzvedies pārāk agresīvi. Mums pietiekoši ātri izdevās viņus identificēt un personām veikt attiecīgi darbības. Pagājušajā gadā likumsarga Liepājā sākuši divus administratīvo pārkāpumu procesus par atpūtas kuģa vadīšanu bez vadīšanas tiesībām, kā arī piecus procesus par atpūtas kuģa eksploatāciju, ja tas nav apgādāts ar glābšanas vestēm atbilstoši cilvēku skaitam. Šogad ostas akvatorijā fiksēti jau trīs administratīvi pārkāpumi. Argots Bakalns, Dāvids Birulis, Justs Kurvins, TV Kurzeme.